Re, viss ēters ir te! Jau šajā nedēļas nogalē, kad būs sācies augusts, 2. un 3. augustā Liepājā norisināsies lielākais pludmales festivāls Latvijā Summer Sound. Turklāt Telšu pilsētiņa pirmos apmeklētājus būšot gatavi uzņemt jau sākot no rīta vakara. Jāteic, ka paralēli jau šodien un rīt risinās arī festivāla ieskaņas koncerti Julianas pagalmā Liepājas vēsturiskajā Ustmalā. Un šorīt mūsu studijā Summer Sound organizators Uldis Pabars un mūziķis Kris Noa. Labrīt! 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 Nu, tā pulsācija jau ir, ja? Jā, tagad jau jūt, jau tuts arī ritmus sāk pieņemties aizvien intensīvāks. Ieskaņas koncerts, ap citu, tas ir tā kā tāda nepieciešamība, lai varētu sadalīt pa dienām, jo vienkārši vietas nav pašā Summer Soundā vai cits punktieši. Nē, tā jau ir izveidojusies tradīcija. Pagājušā gadā mēs darījām tieši tāpatās. Mēs gājām ārpus festivāla laika un festivāla teritorijas, ejam ārā pilsētā. Liepājā un organizējam koncerts jau iepriekš, lai pilsēta noskaņojās festivālam un pilsētas viesi arī saprot, ka tuvojās festivāls. Droši vien arī visām satiksmes lietām un tā tālāk arī jānoskaņo uzreiz reizē kaut kādu ceļazīmu eksperimentu, kur būs ierobežojumi, kur varēs iet braukt, kur nevar. Jā, protams, katru gadu ir neliela ierobežojuma, bet tas ir festivāli, tieši pie festivāla teritorijas tūmā ir neliela ierobežojuma, jā. Lasīju, ka šogad esot paplašināta Telšu pilsētiņas teritorija, cik tur vietas būs, cik ballētājiem? Jā, katru gadu mums ir aptuveni 2000 festivāla Telšu pilsētiņas iemītnieki, bet šogad jau kādas daždienas atpakaļ jau bija pāri par 3000 un tā, ka mums nākās paplašināt. Mēs otra Telšu pilsētiņa būs, bet tā būs tieši pie pašas festivāla teritorijas tā, ka jā, turpat. Nu, Kris Novā, pareizāk sakot, ir jau tā kā veterāns, mēs runājam, Summer Sound kaut kādu. Cik gadus tu esi? Šis būs jau 4. Gads, un man ir sanācis, pateicoties Summer Sound organizatoriem, kāp no mazākās skatuves, un tad pagājuši, kad šogad jau ir iespēja spēlēt lielākās pludmales skatuves, un par to ir liels prieks, un noteikti mēs nepievilsim ar grupu. Nu, tās mazās skatuves varbūt arī ir savu šarmu. Protams, kaut kādā brīdī noteikti. Uz to intimo atmosfēru. Noteikti. Nevar jau uzreiz uzlikt lielākās. Jāsākat kaut ko. Un, jā, kā jūs teicu, patiesībā Summer Sounds bija viens no pirmajiem festivāliem, kur spēlēju. Un tad vispār tādam pašam emocionālas piesaistīt. Jā, noteikti, jo īstenībā jā, pirmais festivāls tās lielais, kur man uzaicināja un deva iespēju tiešām, jā, bija Summer Sounds. Pašiem mūziķiem ar ko īpaši ir tieši Summer Sounds? Jo festivāli tagad Latvijā daudz spēj tik izvēlēties. Nu, noteikti ir vidi un noteikti pilsēta Liepāja, ka vienmēr ir arī forši izbraukt. Nu, un atrasties pie jūras kaut vai tā vide noteikti ir primārais, kas ar ko man saistās Summer Sounds. Un arī tā galvenā skatu, pagājuši, kad spēlējot arī to vēža pūšu, tu jūti to svaigumu. Un tas tiešām tādas patīkamas neatkārtojums emocijas būt tur, cilvēki priekšā un turēt blakus vēl. Nes skaņu prom šķīt citā virzienā tas vējš, un jau 16 grādos vēl tas svaigums arī pa daudz varētu balsu iznākt. Nu nē, skaņotāja līmenī Summer Soundā, tāpēc viņi visu sakārto, lai nenes prom. Kris ir viens no dalībniekiem, bet mūziķi daudz un dažādi varbūt, par kuriem pašam ir vislielākais gandarījums, ka viņi būs Liepājā. Nu, protams, tas lielākais gandarījums noteikti ir par headlineriem, par Google Dolls. Tas bija pagājušajā gadā, un šogad ir Gogol Bordello. Jā, nu iesēdies Google Dolls ir no pagājušā gada. Google arī līdzīgi. Jā, bet tāpēc arī, ka mēs jau pat pagājušā gadā mēģinājām Gogol Bordello dabūt, bet neizdevās, un tad šogad ir Gogol Bordello. Un piekdien ir lielie DJ. Tā tad ir The Him, no holandieši, Dainoro, kas ir lietuviešu brīnums, kas ir liels sasniegums sasniedzis, un Sigala. Jā, tā ka tie ievērojamākie, jā. Jā, noteikti pašmāju arī jāpiemin, arī, ka protams, divas stūras, Sound Poets, Ajan Drējevs, Tībeles, Karnevāl Jūs, jā, tādā ziņā mēs esam festivāls, kas apvieno Latvijas šī brīža aktuālākos mūziķus vienvieti. Viņi, protams, visi uzstājās dažādās vietās, dažādos laikos visā Latvijā, bet šis ir festivāls, kas viņus apvieno visus kopā. Uz Summer Sound arī lietuviešu brauc? Jā, pagājušajā gadā bija nedaudz, šogad sagaidām vairāk. Vēl precīzi nevar pateikt cik, bet mēs esam izvērsuši šogad diezgan lielu reklāmas kampaņu Lietuvā, arī gan radio, gan vides reklāmu, tā kad sagaidām. Ir kaut kādi formāta
koreģējumi no gada uz gadu, teiksim, kas šogad ar iepriekšējiem gadiem atšķirās. Mēs ar pozitīvus, protams, saistībā runājam, ka tagad divu dienu, nevis trīs dienu pasākums. Kā ir Summer Soundā? Vai viss tā kā rit? Kā pēc programmas, kā pēc iedziņu no gada uz gadu vai kaut ko esam mainījuši? Mēs pieturamies pie sava formāta, kas ir gadu gaitā ir sevi pierādījis, un mēs arī līdz ar to arī augam, ka mēs esam pieejams festivāls. Formāts ir tāds pats, ir vairākas dzīvās mūzikas skatuves un ir papildus dažādas aktivitātes, gan sports, gan dažādas izklaides. Šogad jaunums mums būs arī drāmas skatuve, kur būs stand-ups un būs iluzionists un cirks un tā, ka būs interesanti. Protams, ir bērnu pilsētiņi un dažādas visādas aktivitātes ir. Jā, nu un domājot par apmeklētājiem, piektdien 2. augustā no Rīgas uz Liepāju ir norīkots arī papildreiss vilcienam. Yep. Jā, un tā tad Rīga Liepāja no Rīgas izbrauks 13.50. Jā, tieši tā. Un šogad ir mēs konsultējāmies ar pasažieru vilcienu, un šogad būs divi sastāvi, tā ka pagājušajā gadā jau bija pilns, tā ka šogad, es domāju, arī lai abi divi stāvi. Jā, tieši. Nu, kā jau sākumā sāsiem, tad ieskaņas pasākumi būs šajā te vēsturiskajā ostmalā, Julianas pagalmā, bet ieskaņas pasākumi mēs arī šorīt esam noteikti ar prieku gatavi dzirdēt, uzklausīt. Visam ir līdzi ģitāra un būs kāds gabals, ko uz gabals skatos. Jā, noteikti. Šis ir īstenībā gabals nosaukuma Fall Through, ko es arī ciemojos pirms kādu laiciņu pie jums arī. Fall Through, izkrist cauri, jā, latviski. Jā, par to jau mēs runājam. Jā, nu tāpēc es tā atgādu. Leave it behind us. We're bound to fall through. Won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. We're bound to fall through. Won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. Paldies. Tāpēc tā, nu, brīnišķīgi. Šī būs varbūt tā openers, kas ir pirmā dziesma. Tā, nu, nē, varbūt tieši tas pēdējā, jā, klauzers. Lielais. Labi, prieks bija jūs satikt šorīt un lai tas vējuš saprātīgs, ja? Liepājā jau tur, zin kā. Izskatās, ka ar vēju viss mierīgi būs, jā. Vasaras skaņas labi arī iebibrēt. Paldies par sarunu.